Sveicināts, nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Bū! Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bings šodien grib būināt. Ruk, ruk, ruk! Ruk, ruk! Kur ir tava vietiņa, gotiņa? Flop! Kad beidzot atnāks Koko un Čārlīs? Viņiem drīz būtu jābūt klāt, Bing! Ā, lūk arī viņi! Flop, es gribu uztaisīt Bū! Koko un Čārlijam, un viņus pārsteigt. Lai notiek, es viņiem neteikšu, kur slēpies. Gatavs? Jā. Sveiks, Flop. Sveika, Koko. Sveiks, Čārlī. Čārlīs Čuč, nepamodini viņu. Un, Flop, kāpēc Bings slēpjas aiz dīvāna? Bing, ko tu dari? Bū! Bing! Es zināju, ka tur tupi, jo ieraudzīju tavas garās ausis. Nāc, nu, Čārlī. Es būināšu vēlreiz. Labi, ja nu dien gribi uztaisīt riktīgu bū, tad tev mani jāpārsteidz. Labi. Bing, es tevi redzu! Es redzu tavas saslītās aušeles. Ausis! Ausis! Nekāds Bū nesanāks, ja es zināšu, kur slēpies. Bū! Bing! Gribi, lai iemācu tev uztaisīt īstu lielu Bū? Lūdzu, jā, lūdzu! Ja gribi taisīt lielu Bū, tevi nedrīkst redzēt. Labi, man padodas slēpties. Bing! Es tāpat redzu tavas saslētās aušķeles. Un redzu, kur paslēpies. Panāc! Tā jau labāk. Un vēl kas. Ja gribi uztaisīt lielu Bū, tev jāiet klusītiņām. Šādi. Čau! Čau! Apa čau! Koš! Un tad... Ja būsi pavisam klusiņš, varēsi... Bū! Un atceries, esi neredzams, nedzirdams, un tād... Bū! Esi neredzams, neredzams, nedzirdams... Un... Redzi, kā taisāms lielais Bū? Skat, Bing, es saliku to attēlu. Es uztaisīšu lielu Bū Flopam. Labi, kuš, taisīsim lielo Bū abi. Bing? Koko? Kur jūs esat? Es kur viņi palikuši? Kur gan viņi ir? Es saliecos. Mēs tevi būģinājām, Flop, mēs būģinājām. Tas bija smieklīgi, un tu ieklīcis. Jūsu Bū bija tik labs, ka saliecās pat spēlīte. Tas mums gan izdevās. Vēl vienu, vēl vienu. Tā, vai kāds redz, kur palikusi gotiņa? Izklausās, ka Čārlīs mostas. Lielu Bū Čārlijam. Esi neredzams, esi nedzirdams, neredzams. Bing, pag! Bū! Aši! Čārlī! Kuši, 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 kuši. Ak, Čārlī, es negribu.
viņu saraudināt, Flop. Rīmsties, Čārli, neraud. Bīs tikai spēlējās. Mēs spēlējam lielu bū. Jā, būs labi. Mazais bū. Piedod, Čārli. O, jā. Čārlijam viss labi. Kukū. Un kā tev, Bing? Kāpēc Čārlijam nepatika lielais bū, Flop? Šķiet, Čārlijam tas bija mazliet par lielu, un viņš čučēja. Tu tak mums vēl pavisam maziņš, vai ne, Čārli? Pip, bet bebīšiem patīk bū. Tā ir, bet viņiem tik mazi bū. Mazuļu bū. Bū. Mazulīšu bū. Bū. Viņam patīk. Jā, patīk. Čārlijam patīk mazuļu bū. Vai ne, Čārli? Mazuļu bū. Bika bū. Mazuļu bū. Čārli bū. Kukū. Malacis, mazulīt. Bū! Mēs ar Koko spēlējām bū! Koko teica, lai sanāktu labs bū, jāslēpjas un jādara šādi. Kšš! Un bū! Uztaisījām lielo bū Flopam, un viņš palēcās! Pat spēlīte salēcās! Bet es uztaisīju bū mazajam Čārlijam, un viņam tas nepatika. Mazulīšiem patīk tikai mazuļu bū. Īpaši, ja viņi vēl nav pamodušies. Bū! Bingam tas patīk. Un mazuļu bū patīk Čārlijam.